Alfredosaurus Rex dienas grāmata. Un tā pie manas ciemos Eiropas blūza fenomens, Latvian blūza band. Labdien! Jā, ja? Kas ir? Jā, ja. Nu, tā vismaz raksta pasaules blūza eksperti. Ceru, ka tagad tā rakstīs arī ganību dambī. Blūza fenomens. Jā, ja. Nu, nu, cik tam mums te to rakstītāju varēja? Vairāk tādu runātāju. Nu, ko, Jānis, Rolands, Mārts un Artis. Artis, jā, tas tāds radio studijas sastāvs. Tāds jā. Kodolis. Jā, kodolis, kas jauns Latvijan blues band? Jauns, kā vienmēr paši jauni, sirdīs jauni. Jā. Jā, un, protams, tuvojas, viss tas lielākais jaunums. Trešais jau, iedomājies. Mm-hmm. Trīs gads bijām atpakaļ pie tevs uz pirmo. Jā. Sāk stāstīt par pirmo. Bet nu jau būs trešais starptautiskais R&B blues festival, Latvian blues band, lolots, organizēts, jā. Mīlēts un tā tālāk. Nu, tāpēc jau jūs esat tik labi un tāpēc jūs esat fenomens, ka jūs neļaujaties nu, kaut kādai... Plūsmai, nē, bet paši organizējiet to šo pasākumu. Fakts, jā, jo tikpat labi jūs varējāt kā vietējie headlineri gaidīt, ka te kāds kaut ko viss sakārto, bet... Nu, gaidījām jau, bet gaidījās. nekārtojās nekā. Nekārtojās. Mēs zinām, kā tieši tā, ko pats izdarīs, tas arī būs. Un pašā pamatā, kāpēc gan mums neizmantot šos savus draugu kontaktus jā, un šīs te visi iespējas un pazīšanās, ko mēs esam iegūšu vasājoties pa pasauli. Jūs tā kā Ines Galante, ja? Pasauli līnija tā jūs. Ja? Paši dzer un tā. Visā, nu kaut kā tā. Labi, uzsitam kamertoni un lai cilvēki zina, kas atnākoši. Un pēc tam turpinām sarunu. Take me, baby, as I am. Love me forever until the end of my time. I won't sail my ship, no, baby, in the ocean or the love. Take me, baby, as I am. Take me, baby. Take me, baby, as I am. Take me, baby. Well, my hand, I'm pretty big. My hands are gonna hold on you. Ah, that's what I'm saying, oh, baby. Lovely. And my eyes are gonna watch you all the time. Sell my ship now in the ocean of your love. Take me, baby, as I am. Well, no, take me, baby. Take me, baby, as I am. Take me, baby. Now, let's do one with the drums. Yeah, come on, boys. Take me, baby, as I am. Well, no, take me, baby. Ah, you know what I mean, no, take me, baby, as I am. Well, don't take me, babe. You, Lord, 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 take me, baby, as I am. Well, don't take me, babe. You gotta keep on loving me, babe. Now, take me, baby, as I am. Well, don't take me, babe. Oh, let's go home, boys, yeah.
Latvijas Blues Band Radio SVH studijā Ganība Dambī, mūsu vietējā, kā saka, Kalifornijā. Diezgan silti mums te ir. Nepajokam, jā. Jā. Tātad, minējām, pieminējām jau Blues festivālu, jeb R&B Blues festivālu 15. jūnijas ropažu estrādē. Nākam sestdien, jā. Satikšanās vieta mainīt nedrīkst. Tieši tā tikai vienīgi ropažos. Secinājumi pēc iepriekšējiem festivāliem, kas kā izdevās, kā, kas jādara savādāk, vai viss ir baigi labi. Viss iet, galvenais, kad tauta ir apmierināta ar šogad vienīgās izmaiņas, kad gan pirmajā gadā, gan otrajā gadā cilvēki augst pēc šīs te turpinājuma. Ja? Mm-hmm. Jo tad, tu zini, kā mēs jau gājām pēc tā principu labāk atstāt gribošs nekā, ja, kad jau mauc pār pārēm. Ja? Un tad šogad ir nolemts, kad būs liels šis te, kā lai pasaka, blues telts, mēs viņu tā nosaucām, ja, jo nu, drīzāk tas tā kā vairāk līdzinās angāram, ja, bet nu 400 kvadrātmetri lejā paliek. Tas būs blues, tā būs blues telts, kurā kā beidz darboties lielā skatuve, ap pūkstens vieniem, tā principā līdz pieciem ir jam sessions, viss turpinās. Ir zem jumta un jāpat arī mums Dieviņš mēģina apslacīt, ja, tad mēs esam droši zem jumta un turpat festivāla teritorijā, kas saka, ļambas, nemēģinās. Jā, viņam patīk blues. Tā kā tāda šī te inovitāte šogad, ja, kas saka, pagarinām šo visu prieku. Mm, tas ir ļoti labi. Jā. Cilvēkiem, sevišķi cilvēkiem, kuri varbūt retiet uz pasākumiem, bet tā viņi grib paņemt visu jā, no tā, tā jā. Ir, jā. Jums varbūt tieši tāda auditorija ir, kas uz nu, visādiem tur festiņiem nestaigā, bet tieši šo viņi ir izbrīvējuši 15. jūnija, jā. Nu tad ir jādod līdz rītam. Vēlēšanos, tā kā. Jā, mēs uzklausam, jā. Jūs, mēs iedosim, jā, būs. Jā. Tagad pēc gardēžu un dažādu baudītāju vēlēšanās sastāvs, kāda mums tā set liste. Sastāvs, jā, arī katru gadu, kā jau es minēju, mums ir ļoti daudz draugu un pazīšanās, un tādējādi mēs arī visu varam šeit dabūt uz šo pusi, jo arī, nu, zin kā, lai zin, kur viņi brauc un kas, kad te drēbi zin. Un šogad mums būs tāds, viņi tā kā saka, Eiropā dēvē pa tādu Halvin Wolf šī te žandra turpi, šī te stila un skanējuma turpinātāja, Keats Dance, kas ir ļoti meistarīgs arī, kā lai saka, Blumizer, jā, Mutas Armoņiku, Virtuzaurs un kopā ar Beļģi sastāv, ļoti interesants tas tāds varak. un tas tāds vairāk klasiskā blūza cienītājiem. Mm-hmm. Tad būs Is Soul lietiņas, kas saka, no arī no ASV būs, kā nu bija pašā tagad, jā, Eugene's Hideaway Bridges, kas tāds, kā lai pasaka, tāds grūti raksturot, tāds arī klasiskais ar Sam Cooke piesitienu ar Soul un tādām lietiņām, jā, un, protams, tas meitenē vairāk. Nu jā, jo viņš ir tiešām, viņš ir iespaidīgs gan augumā, gan ar balstīm, gan visu, un viņš jā, maksa. Jā, interesanta personība, jā. Tas arī fakts, jā. Un no latviešiem, protams, iegriezīsim balīt kopā ar Big Al and the Jokers. Tie mums arī būs, protams, Latvijas blues band. Tu teici no latviešiem. Jā. Big Al's nav nekāds latviešs, bet nu labi. Nu jau ir, nu jau ir. Ja tur vairāk mums mēs pasiedu, jauno pasi iedosim 15. jūnijā. Tad būs arī Rahu the Fool, kurus mēs dzirdējām, kas jā, likās gan interesanti un iedarā šajā visā pasaulē. Nu, viņam ir palaicis jau. Un mūsu draugs. Draugs. I. Jā, kā mēs sakam, I. Mēs draugi. Būs. Saprat, pa ko es runāju. Bet šoreiz. Jā, nu, to saprot tikai tā. Jā, to saprot. Jā, bet tad būs Gīns Žilinskis ar dēlu Matīsu. Žilinski, kas saka, dubulti. Maziņš Žilinski ir tāds pats, ja lielāks. Maziņš, jā. Bet būs četrocīgi dos vaļās Latvijā, un tas būs noteikti interesanti, tas jāredz, jo tie, kas bija, varbūt, tas Gīns Žilinskis 50 gadu jubilējas koncerti, es biju autā, kā viņi tur abi divi devu vaļā, un līdz ar to nolēmām uzaicināt arī pie sevis. Kas vēl apkārt? Kāds krekliņi, ēšana, nezinu, iespējas pašiem izpausties meistara darbnīcas, kā tagad modē, karaoke vai kaut kas. Karaoke droši var visi pie skatos dziedāt līdz. Jā, pēc tam backstage tajā after party teltī varēs dot vaļā līdz pieciem dziedāt līdz. Bet, zinīt, teiksim tā, nu, mēs necenšamies
pārpildīt un piesātināt šo pasākumu ar, kā tu minēji, kaut kādām meistardarbnīcām un tamlīdzīgi. Zini kā, varbūt tās būs šādas tādas interesantas aktivitātes, bet tas, lai paliek, tad varbūt jā. Noslēpums, jā. Kas tieši būs. Ne, tagad... Ēdiena arī būs iz Amerikāno. Nu, skaidrs, jā. Bet tagad tā pēdējā laikā ir tas niķis, ka visur jābrauc ir, nu, kā to saka, ar ģimenēm. Un tad, nu, visu to savu to, nu, baru nav jā, kur likt, jā. Un tad, tāpēc citās meistara, tad jā. Dēlu iedot tur, meitu tur, jā, jā. Nu, tu sievu aizmirst mājās, un tad ir pasākums izdevies. Bet šeit arī, jā, ka likt, kas saka, gribam tā, varbūt, ja kāds vēl nav pamanījis mūsu festivālā, vecāku pavadībā bērniem līdz 16 gadu vecumam ir brīvi, tā kā par to absolūti nav jāstraucās, zin kā, ja domā, kā ar to finansiāli, kad liekas, zin, atbrauc, kā saka, mamma, paps un trīs līdzi vēl, jā, nu, tas tāds ir... budžetam baigais rops ir, bet šī gadījumā sanāk, ja tad vecāku pavadībā ir... Tad visi... savus 15-gadīgos trīnīšus jūs droši var vest jaunos blūzes stārus un droši viņus jā, jā. Nodarbināt nevis meistardandīt darbītās, tieši... bet pie skatuves slēdziet līdzi. Jo ropaši tieši tā, gan tuvu Rīgai. Tuvu Rīgā un ieskauja lielā jugla, ļoti skaista vieta un kas saka, būs arī šādas tādas aktivitātes, tā kā ir padomāts par visu. Nu super, nu tā gaidām ceturto, nu. Protams. šitas jau trīnīši ir, šitas jau ir, tagad būs ceturtais. Šis festivāls tikpat kā jau ir jau plānojam ceturto, ja godīgi, jau plānojam. Nu ļoti labi. Labi, plāna beigās mēs varētu, nu, vien akordu darbu. Jā, kā un arī dziesma Martiers, kuram man tagad runāt, es vairs nezinu. Nē, runā tur. Es vēl runāju šo. Dziesma. Jā, bet es pirms dziesmas, ja, tā kā mēs arī augam festivāls, tad arī mums ir tāda dzīmīga dziesma iz mūsu pēdējā studijas albuma ar nosaukumu Learning to Live. Jā. Un mēs to arī mūžu ar, dzīvo, mūžu mācīs. Ar katru gadu arvien vairāk pantiņi paliek dziesmā. Jā. Viņi jau tā bija diezgan garu. Būs notīs nepierakstīs, jā. You be my and don't go. And now the need served another show. Things to remember and things to forget. Something to enjoy and something regret. Learning to love. Learning to live. Learning to take. To live.
love. Oh, I got to learn, learning to live, learning to take. Latvijas Blues Band radio SVH studijā un ropašos, cikos paškāpsiet uz skatuves? Paš kaut kur ap 9, bet durvis vaļā jau no 4. No 4. Nākam sestdien 15. jūnijas ropašu parkā R&B Blues festivāls ar lūk, mūsu šīsdienas viesiem, ar Keith Dunn no Amerikas Savienotajām valstīm, viņa tautiet Eugene Hathaway Bridges, vēl big goda latvieti big galvu, un viņa jokeriem. Jā, un Rahu the Fool, un superduetu Žilinski. Gins un Matīs. Jā, Žilinski kvadrātā. Super. Es domāju, ka lielisks vasaras sākums. Jā, vēl jā, jau būs tā. Daudz pasākumu, bet šis ir forši. Ieskandinam. Tieši tā, zin kā ar tradicionālo mūziku iesākam. Jā, pareizi. Paldies. Paldies.